Re, viss ēters ir te! Laikā, kad Latvijas Olimpiskā valstsvienība savus tērpus jau demonstrējusi, paraolimpiešu apģērbs vēl tikai top. Šogad olimpiešu apģērbu komplektu šuva Polijā, savukārt paraolimpiešu tērpu darbināšanu uzticējuši pašmāju šuvējām Smiltenē. Tie veidot ievērojot tautiskās tradīcijas no līnaudumu un rotāt ar latviskajām spēka zīmēm. Turpina Vidzemes televīzija. Šuvēja Iveta Pūrmale rāda Linu Krakla modeli, ar kādiem Latvijas izlases paraolimpieši terpsies oficiālajās ceremonijās un brīvajā laikā. Linu apģērba šūšanā uzņēmumam ir vairāk nekā 10 gadu pieredze, un māja beigās, saņemot piedāvājumu no Paralimpiskās komitejas, Iveta Pūrmale atminas, ka daudz nedomājot piekrita, lai arī vasarā klientu pasūtījumi ir pietiekami. Viņi tieši prasīja Linu tērpus. Nu, citu mēs arī, nu, jau viņi bija izdomājuši, ka viņiem tas ir latviski, un tas, ka Rio ir ļoti karsts, un ka tas būs vispiemērotākais tam, un tad viņi arī bija sākuši meklēt, kas Latvijā šuj Linu tērpus. Nepilnu 3 mēnešu laikā šuvējām jāizveido apģērbu komplekti 35 delegācijas cilvēkiem. Vīriem tās būs Linu bikses, krekls un žakete, savukārt dāmām Linu kleitas un jaciņa. Nacionālās izlases tērpus papildinās izšūtas latju spēka zīmes, kuras izvēlas katrs sportists individuāli. Iveta Pūrmale stāsta, ka ar vīriešu tērpiem jau pašā sākumā viss bija skaidrs, taču izšūt kleitas ir daudz grūtāk, jo katrai dāmai ir savas vēlmes un ieceras, kā tērpam jāizskatās. Ar vīriešiem tos jau varēja bez spoguļu laikot, viņiem, nu kā jau vīriešiem, viņiem galds, lai ir ērti, lai bikses nav pa šaurām, bet no ar meitenēm jau, jā, tur mums bija divi spoguļu līdz un tad tur, nu kā ar meitenēm, mēs visas grib būt skaistas un visas lidojošas. Lai arī paraolimpiešu tērpus šuj Smiltenē, visi materiāli iepirkti no ārzemēm, jo, kā skaidro šuvējs, Latvijā linu audzēšana un audumu izgatavošana nav populāra. Vasaras paraolimpiskās spēles notiks septembrī, tāpēc jau augusta vidū šuvējs plāno atrādīt sportistu tērpus ar modes skats Smiltenē. Oskars Brasliņš, Klauss Krastiņš, Vidzemes televīzija.